Tautā saka, nepatīk, neēd. Mēs tā arī izdarījām, negaršoja, Saeimu atlaidām. Taču nekas vēl nav beidzies, ēst vēl gribas. Un 17. septembrī daudz no viņiem atkal mēģinās tikt Saeimā iekšā. Iespējams, izliksies it kā tās būtu kārtējās vēlēšanas, kurām tikai jāpagarina viņa deputāta mandāts vēl uz 4 gadiem. Taču šoreiz tā nav rutīna. Mēs to jau esam salauzuši. Bet rutīna ir viena šķiebīga īpašība. Tai patīk iesaisties atpakaļ vecajā vietā. Tādēļ par spīti sasteigtajiem vēlēšanu piedāvājumam un lielajiem izsalkumam pēc kaut kā laba ir jārīkojas gudri. Neticot maņiem par sazvērestībām, tev ir jāpieņem pašam savus viedoklis par katru kandidātu. Pasaki priekšvēlēšanu aģitācijai laimīgu daciņu un pievērsies skaidriem kritērijiem un atklātam deputāta kandidāta vērtējumam. Tieši šādam mērķim ir izveidota interneta mājaslapa www.kandidātiuzdelnes.lv. Kandidāti uz Dēlnes mājaslapā visi deputāti kandidāti tiek vērtēti pēc vienas mērauklas, un viņiem visiem ir iespējas sniegt komentārus savam vērtējumam. Palūko, kā un kurš no viņiem to arī pacenšas izdarīt. Un uzzini, kas ir tie cilvēki, kas vēlas vadīt mūsu valsti. Ir skaidrs, vairs nepietiek tikai aiziet uz vēlēšanām. Mums Saeimā ir jādabūt cilvēki, kas pēc tam mums pašiem darīs labu. Tādēļ vēlēšanās velc treknus plusus tiem, kam uzticies, bet pārliecinoši izsvītro tos, kas tavu uzticību pievīluši, jo partijas saturam ir nozīme. Tādēļ vērts papētīt, vai ne?